Sveiki visiem! Es turpinu runāt no numeroloģijas viedokļa par jūsu dzimšanas datumu, šajā video konkrētāk par jūsu dzimšanas gadu. Vizuāli paskatoties uz jūsu dzimšanas datumu, uzreiz mēs jau vizuāli redzam, ka dzimšanas gads sastāv no drusciņu vairāk skaitļiem nekā iepriekšējā, un tas nozīmē, ka šis parametrs ir drusciņu sarežģītāks. Tāpēc mēs arī šo gadu nevaram izskatīt no viena rādītāja, jo tas dažādās numeroloģijas sistēmās atbild par dažādiem parametriem. Ja mūsu dzimšanas diena atbildēja par mūsu pagātni, mūsu dzimšanas mēnesis atbildēja par šīs dzīves galveno uzdevumu attiecībā pret dzimtu tagadne, tad dzimšanas gads mums norāda mūsu nākotni. Konkrētāk sakot, tas atbild par nākotnes platformu, kurai mūs sāk gatavot, norādot konkrēto programmu, ar kuru mēs saskarsimies nākotnē, bet ne tagad. Tas nozīmē, ka tieši jau šodien mums ir jāsāk apmācīties un sagatavoties un iegūt pieredzi, izmantojot šo parametru kā instrumentu, kuru mēs izmantosim nākošā dzīvē. Vienā no numeroloģijas sistēmām to sauc par uzdevumu, kas jāveic dzīves pēdējā posmā. Ja šeit mums parādīja iepriekšējās dzīves programmu un mums bija ļoti svarīgi attīstīt savu raksturu, kurš atbildēja par karjeru, šeit dzimšanas mēnesis parādīja parametru saistību ar mūsu senčiem, un šeit šis parametrs atbild par attiecībām, tad dzimšanas gads mums parāda arī mūsu veselību. To, ko mēs zaudējam mūsu dzīves pēdējā posmā, mēs, saņemot pieredzi, dodam pretī savu veselību. Un tas ir dabisks process, kurš nav saistīts ne ar karmu, ne ar iepriekšējās dzīves slimībām, ne ar likteņu programmu, bet tas ir dabīgs dzīves noslēguma process. Dzimšanas gads mēs arī izskatām kā parametru, ka tas atbilda mūsu saikni ar dzimtu, dzimteni, tautu. Gads atbild arī par mūsu mentālo lauku, un tas parāda mūsu saikni ar biznesu. Ja saskaitīsiet visu dzimšanas gada skaitļus kopā, tad nonāksiet līdz vienam ciparam, un jūs uzzināsiet savu mentālā lauka stiprumu baļu sistēmā, bet tas savukārt ir rādītājs, vai jūs varēsiet vai nevarēsiet šī dzīvē izmantot iepriekšējās dzīves pieredzi, bet par to es runāšu citā reizē. Tāpēc šo parametru uzreiz kā vienu aspektu izskatīt ir ļoti grūti. Šodien mēs paskatīsimies uz dzimšanas gada pēdējo ciparu un izskatīsim to kā planētas raksturojumu. Lai to izdarītu, mums ir jāsadala šos ciparus divās grupās. Tātad mēs konkrētāk runāsim par šo skaitli. Tātad 0, 1, 4, 5, 8. Otra grupa 2, 3, 6, 7, 9. Tātad, ja mēs paskatīsimies, pieņemsim, šeit būtu 2008. gads. Tad šeit 1979. Runa ir par šo, ko mums norāda šis cipars. Šiem cilvēkiem, kas atrodas šajā grupā, visu savu uzmanību dzīvē vajadzētu veltīt uz stratēģiju. Plānot dzīvi, plānot uzdevumus, likt mērķus, kā sasniegt mērķus, vadīt savu dzīvi un vadīt citus cilvēkus. Šie ir cilvēki, kuriem ir stiprs raksturs, un viņi gatavi nospiest citus cilvēkus un pakāpties pa pakāpienu augstāk nekā pārējie. Otra grupa 2, 3, 8, 7, 9 ir pilnīgi pretēji. Šie cilvēki ir radītāji. Šie cilvēki ir miera nesēji, un viņiem jārīkojas kardināli pretēji. Tie ir cilvēki, kuriem apkārt ir jābūt cilvēkiem, un ar šiem cilvēkiem jāizveido partnerattiecības. Tālāk mēs apskatīsimies, izmantojot planetāro sistēmu, ko planēta konkrēti stāst par šo cilvēku. Šajā gadījumā mēs runājam joprojām par šo skaitli. Tātad 0.
Nulle mums simbolizē Plutons. Plutons ir maģijas, okultisma, slēptās zināšanas zīme saistībā ar neredzamo pasauli, neredzamiem spēkiem. Un pats galvenais, šī ir pati stiprākā biznesa zīme. Šie cilvēki ir ar apbrīnojumu enerģiju, jo viņiem viss apkārt vai nu sāk brukt, vai nu sāk veidoties un celties viss no jauna. Un īstenībā tā ir visa viņu psihiskā enerģija, kas ir virzīta vai nu uz celšanu, vai uz noardīšanu. Viņiem šajā dzīvē ir iespējams pilnīgi viss. Nākošais vieninieks mums simbolizē saule. Saule šie cilvēki pirmkārt ir līderi. Viņi vedēs sevis cilvēkus, pie tam tie ir cilvēki, kuri nepiespiež viņam sekot, bet gan tie, kuri tik ļoti pareizi dzīvo, ka ar savu piemēru un savu pareizo dzīvesveidu izraisa vēlme cilvēkiem pašiem sekot viņiem, un viņi sāk gribēt aiz šāda cilvēka iet. Tas ir mēnesis. Mēnesis, pirmkārt, šie cilvēki ir ļoti labsirdīgi, līdzjūtīgi, viņiem ir svarīgi, lai viņiem būtu apkārt cilvēki, kuri māca rūpēties par viņiem un par citiem. Jo viņi paši ir tik līdzjūtīgi un nejūtīgi, kad iedvesmojās no šīm attiecībām, ka paši ir gatavi apveltīt cilvēkus ar mīlestību, uzmanību, sapratni, visus, kuri viņiem atrodas apkārt. Šie cilvēki ļoti tiecas palīdzēt citiem, tāpēc bieži izvēlās profesijas saistībā ar medicīnu, garīgām praksēm, sociālo sfēru, bieži ceļo, un tas ir tikai tāpēc, lai palīdzētu citiem cilvēkiem. Nākamā planēta, ko mēs skatāmies, šai planēta ir trīnieks, un tas ir Jupiters. Šiem cilvēkiem ļoti svarīgi, lai viņa dzīve būtu piesātināta ar radošumu, ar kompjūteru tehnoloģijām, bieži var nodarboties ar mūziku, aizraujoties ar zinātni vai kādu zinātnisku novirzienu izzināšanu. Viņi visu laiku atrodas kādā apmācību procesā vai pasaules izzināšanā. Bet pats galvenais, ka šiem cilvēkiem nav pustoņu un viss viņam ir jādara profesionāli. Viņiem nepatīk pustoņi vai kad visi ir kaut kas pa pusē. Tieši tāpēc viņi visu dzīvi nenogurdinoši apmācās un visur viņi ir kā universāli cilvēki. Viņi māk praktiski gandrīz visu, bet tas viss, protams, viņiem izdodas tikai ar personīgi savu ieguldīto darbu. Četrnieks. Urāns. Urāns, šie cilvēki ir ļoti augsti un konservatīvi. Tiem ir tieša un cieša dzīves pozīcija, un viņus ļoti grūti ir izkasināt no vietas. Tieši tāpēc viņi ļoti bieži tiecas pa karjeras kāpnēm, iegūst rezultātu, bet atšķirībā no saules cilvēkiem, kuri jau visu to ir sasniegusi, urāna cilvēkiem patīk piespiest citus sevis cienīt. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc viņi reizēm var nonākt konfliktu situācijās. Šie cilvēki ir ļoti konservatīvi, ka izmainīt viņa viedokli cita labā būs ļoti sarežģīti. Tāpēc strīdos viņi strīdās, kamēr otrs nepiekusīs. Bet, ja sabiedrība atbalsta viņa viedokli, tad viņi var kļūt ļoti labsirdīgi, uzmanīgi attiecībā pret šo cilvēku. Viņiem vajag kalpot, jo viņi ir karjeristi. Tālāk, piecinieks. Merkurs. Visas pasaules cilvēki. Viņi ir viegli, gaisīgi, patīk nekādas saistības. Tieši tāpēc viņiem ir ļoti svarīgi jūs brīvību pat attiecībās. Viņiem ir ļoti grūti piesaistīt kādām ilgstošām saistībām. Protams, ja jūs paši neesat tikpat spilgts, emocionāls un ceļot gribējošs kā viņš. Viņi visu apgūst tieši tāpat kā trīnieks. Jupiters. Bet atšķirībā no citiem viņi var apstāties līdz pusē un aiziet līdz galam. Kaut ko paskatīties internetā, kaut ko izlasīt, ja runājam par profesiju, tad šeit tiek dota priekšroka tirniecībai, kaut ko izdarīt, iegūt, pārtaisīt tā, kā viņi to redz, un bez tam to pārdot. Reti izdomā kaut ko paši savu, jo pa dzīvi visu laiku dzīvo nepārtraukti kaut kur pārvietojoties vai skrienot. Sešanieks. Venēra. Venēras cilvēki, šiem cilvēkiem ļoti svarīgi ir ģimenes vērtības, ģimenes pamats, dzimtas tradīcijas.
Viņi arī ir diezgan radoši cilvēki, bet viņi gatavi piekāpties saviem radiniekiem, dodot priekšroku viņiem. Pats galvenākais šiem cilvēkiem dzīvē ir, lai viņiem būtu pašiem savu ģimeni vai pašiem savu bērnu. Pretējā gadījumā viņš šo iespējas apmeklēt citos cilvēkos, kā pieņemsim savos audzēkņos, draugos, un viņu šo draudzību sāks pārvērst attiecībās un sāks tik ļoti rūpēties par šiem cilvēkiem, it kā tie būtu viņu brāļi vai māsas. Viņam ir ļoti svarīgi, lai viņus atbalsta, saprota, bet pašiem viņam jādod savā ģimenē, vīram vai bērnam, daudz rūpes, mīlestības, sajūtu. Tāpēc, ja tādiem cilvēkiem nav ģimene kā likums, viņi ir ļoti ievainojami un traģiski formējās viņu personīgā dzīve. Septiņnieks. Neptūns. Neptūns no vienas puses mīl dziļas zināšanas un diezgan augsts un attālināts no cilvēkiem, bet no otras puses šie ir diezgan aktīvi un parāda savas īpašības. Intelekts šiem cilvēkiem stāv pirmajā vietā. Kādas īpašas zināšanas vai amatu prasmes ir pati svarīgākā loma viņu dzīvē. Tāpēc viņi bieži mēģina atrast cilvēku, kurš ir vecāks par viņu, gudrāks vai ir lielāks profesionāls kādā jomā, lai iegūtu šīs zināšanas un pieredzi, lai iemācītu šo disciplīnu vai izzinātu šo zinātni vai amatu. Viņi nav tādi karjeristi kā četrnieki vai vieninieki, bet neatteiksies no karjera kāpuma. Bet tā kā viņi ir vientuļnieki, tad arī karjerā viņi visbiežāk izvēlas savu privāto biznesu. Astoņnieks. Saturns. Saturns šie cilvēki arī ir konservatīvi, bet atšķirībā no četrnieku šos cilvēkus var pārliecināt. Ja vien jums būs pietiekoši daudz argumenti. Šie cilvēki ir garīdznieki, tāpēc ļoti bieži viņi tiecās uz kādām garīgām praksēm vai ceļojumiem, kas saistītas ar šo tēmu. Viņi apgūst tā paša biznesa pieredzi kaut kādā savādākā profesionālā veidā. Viņiem ir tāda gudrība un viņi tik skaidri dzīvē redz situāciju, ka viņi bieži pārspēj savus vienaudžus, jo viņos ir ieguldīta ļoti liela pieredze un zināšanas. Viņi arī ir karjeristi, bet karjerā viņi ir kā veids viņiem pašrealizēties. Tas nav naudas jautājums, tas viņu dzīvē ir pašrealizācijas, neatkarības un stabilitātes jautājums. Nākošais Mars. Dievs Mars nebūtu nekāds kara dievs, ja viņš negribētu iekārot visu laiku savu uzmanību. Ļoti aktīvi pa dzīvim, bet no otras puses viņi visu laiku cenšas piespiest sev apkārt esošos. Viņi uzvedās, it kā sakot, es esmu viens tāds uz šīs planētas, un tāpēc visiem ceļiem ir jānonāk pie manis. Deviņnieki ir tik ļoti neatkarīgi, tik ļoti nevienam nepiespiesti, un būs ļoti grūti viņu pierunāt pat apprecēties, vai arī saistīties šim cilvēkam ar kādu citu, kas saistībā ar biznesu. Viņš ir neatkarīgs, jo viņš ir vientuļnieks šajā vārda vispozitīvākā nozīmē, bet viņš var ļoti daudz izdarīt priekš citiem cilvēkiem. Jo viņš ir aizstāvis stipras gribas cilvēks ar ļoti stipru raksturu. Šis cilvēks ir gatavs gāzt kalnus, lai tikai sasniegtu savu rezultātu. Un atšķirībā no citām planētām, Mars var darīt un reaģēt diezgan agresīvi. Ja mēs skatāmies savu dzimšanas gadu, izmantojot 22 ciparu sistēmu, tad tā mūs parāda mūsu likteņu programmu, kad esam pieauguši, mūsu veselību un pats galvenais. Tas parāda mērķi, dēļ kā cilvēks ir atnācis.